Give a damn about a hater when I feel like it. Not today, not today, not today, not tomorrow. Get out my way, please, I'm tryna get paid. Not today, not today, not today, not tomorrow. Get out. Sveiki, šodien mums yra G-klasės Mercedes, tautā saucams Geliks. 3 litrīgais dīzelis, 3.5 saucams, ar vienu turbinu un viņam originālu 208 zirgi un 540 griezes moments. Izmeriem uz jaudas stendu 208 zirgi, precīzi. 520 grieze, 20 ņūtoni jau nav. Ok, mazā vēsturē. No Lietuvas mašana nākus, izņemts katalizators, DPF atstāts iekšā, EDBLU sistēma atprogramēta, klients sūdzās patēriņš 15 litru. Nenormāli liels patēriņš bija. Tagad atbrauc pie mums. Mēs izprogramējam ekologiju, pārtaisījām failu vakar, pabraukāja, patēriņš nokrita no 15 līdz 9,5-10, plus minus. Nu, īpašnieks ir aiznagarē. Tā kā apstiprināja, ka tagad pēc ekoloģijas atslēgšanas mūsu faila rezultāts ir normāls uz patēriņa. Tagad mēs tagad viņam uzcelcim jaudu, baigi stipru čipu netaisīsim, uztaisīsim lieku griezes momentu lielāku, ka viņam ātrāk ieskaitos un būtu patikamāks un ekonomisks un ātrāks saucams. Tā kā braucam, paskatīsimies, kāds rezultāts. Starp citu viņam arī sprauslas iet uz beigām pa bišķiņu pil un iztvaiko zilo dūmu. Un problēma tā ir, ka viņam nav katalizātora un katalizātors vairs nesavāc to nesadeguši degvielu. Pat uz originālā faila viņam tad pēc jaudas mērīšanas nu izputēja tādu balti zili dūmu aizgāja, bet tad, kad viņš pastāv bišķiņ, tas viss nomierinājies. Tad tas ir problēma tā, ka katalizātori jau leišos čiršt, izņemt ārā. Būtu viņš iekšā, otrādā kāds tāds DPF, tad būtu viss kārtībā. Nu labi, braucam, paskatīsim, kādi rezultāti tagad būs. Diezgan labs rezultāts. Bija 520 grieze, šobrīd ir 586, gandrīz 587 grieze un 226-227 zirgi. Tā kā uztaisījām normālu, līknes smukas, jauda labā, pārbaudzīts uz stenda, mašina brauks labi. Tā kā šitai mašinai ekonomisks paliks, 5 litrai mazāk, salīdzināt, kas bija iepriekš. Un griezes moments lielāks, jauda lielākā. Tā kā 4x4 stends pārbaudīts. Viss ir kārtībā. Paldies, tiekamies vēlāk. Čau!